Ceļstrādnieki pēc precīziem izmēriem pārzāģē sīkbaļķus pusēm, lai pēc tam tos kopā savienot ar drātu un tālāk jau pēc senām metodēm tas klāt uz ceļa. Darbs esot grūts. Šis ir pirmais objekts, pie kura mēs tā strādājam, un te galīgi riktīgi jāieliekas ir. Tik smaga vēl nav bijis. Labi tur ar tiem baļķiem bišķi jāpastāja po vēl, tur jānoliek, jāpagrēza. Bet, nu, tā viss kopā vispār smagi. Dienas beigās mēs jau bez spēka. Bet. Atkarībā no laikapstākļiem ik stundi izdodas pavirzīties uz priekšu vien par pāris metriem. Jaunais meža ceļš būs 1,59 km garš, un no tā aptuveni 530 metri tiks izklāt ar skoju koku sīkbaļķiem. Vispirms tiek izvietot lielāki baļķi garenvirzienā, tad tiem pa virsu tiek likt mazāk, kur sastiprināt drātīm. Šī metoda tika izmantot arī pagājušā gadsimtā, bet mūsdienās to pielieto reti tikai īpašos ceļposmos. Šāds risinājums ir paredzēts, tāpēc, kad mēs pārvaram tā zemās nespējas gruntis bez atkūdrošanas. Ja mums būtu nepieciešama atkūdrošana, mums šī grunts, visa nenoturīgā kūdra, būtu jārok ārā, jārok tik tālu, kamēr mēs sasniedzam minerālu grunti. Un tad tā visa grunts ir jātransportē prom un jāved vietā atbilstoši no karjera. Šī ceļa būvniecībai vajadzīga aptuveni 600 kubikmetri koka. Lielākoties tiek izmantoti koki no tuvējās apkārtnes, kas cietuši no mizgraužiem. Tādējādi saudzējot dabu, bet ar koku klājumu viss nebeidzas. Un nākamais posms ļoti svarīgs ir pēc koka klāja iebūves šo te koka klāju iekūdrot. Iekūdrošana ir nepieciešama, lai koka klājam nepiekļūst skābeklis, jo anaerobos apstākļos koks sadalās ļoti lēnu pie atbilstošā mitruma. Kopumā ceļš veidots no trim slāņiem – koka, kūdras un smilts, un tā kalpošanas ilgums ir aptuveni 50 līdz 70 gadi. Visi ceļa posma kopējās izmaksas ir ap 260 tūkstošiem eiro. Protams, var lietot viņus, jebkurš vai tas būtu ceļotājs, ogotājs vai jebkurš varbūt rekreācijas aktivitāšu, kas saka, izmantotājs Latvijas valsts mežos, jo valsts meža pieejama teritorijas visiem. Tā skaitā šos meža ceļus arī nereti lieto citi meža īpašnieki, citu zemju īpašnieki. Ik gadu Latvijas valsts meža rekonstruē vai no jauna izbūvē vairāk nekā 300 km meža ceļu, kas kalpo gan saimnieciskām, gan sabiedriskām vajadzībām. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.